Tā dažkārt politikā ir, ka spēcīgiem politiķiem nepārāk patīk, ja kāds jauns konkurents parādās, kurš var vēl labāk nekā tu. Pēc Krišāņa Kariņa demisijas arī nākamo valdību uzticēts veidot vienotībai un tās premjera kandidātei Evikai Siliņai. Tiesība eksperta un zvērināta advokāta Siliņa politikā ienāca caur Zatlera reformu partiju. Vēlāk pievienojās vienotībai un ieņēma dažādu samatu iekšlietu ministrijā, kā arī bija 13. Saimes premjera Kariņa parlamentārā sekretāre. Pirms gada Siliņa ar 4. Mēģinājumu beidzot ieguva arī deputātu mandātu. Valdībā tika apstiprināta par labklājības ministri, bet tagad viņai uzticēts veidot jauno valdību. Lielais jautājums – kas mainīsies valdības darbā Evikas Siliņas vadībā? Pirmkārt, es ļoti priecājos, ka mums ir iespēja, ka atkal būs premjeras sieviete Latvijā. Man šķiet, ka tas ir diezgan atsveidzinošs fakts. Par to, vai kaut kas mainīsies, grūti šobrīd ir spriest, jo pagaidām vienīgā izmaiņa, kas ir redzama, tie ir cilvēku un partijas koalīcijā. Un līdz šim nav dzirdētas nekādas svaigas idejas vai piedāvājumi. To gan man gribētos vairāk. Šobrīd Evika Siliņas kundze, jāsaka jau tā, kā, nu, iespējams to pašā premjerministre, viņa min, ka viņai būs citas prioritātes salīdzinot ar Kariņu, bet saturiski nekāda piedāvājuma vēl nav. Notiek tāda figūru bīdīšana, vienošanās par to, vai būs 3 vai 5 partijas, ja, vai varbūt 4, ja, bet mazāk runā par darbiem. Šķiet, ka kaut kur aizkulisēs varbūt ir kādas sarunas par to, kas tad ir valdībai jāizdara, bet nu, mēs to neredzam. Visi grib vienmēr būt uzvarētājiem kopā, tā tas, diemžēl, nu, vai par laimi ir, bet man šķiet, ka tikpat liels spēks ir idejām, un tas, kas Latvijā ļoti, ļoti pietrūkst šobrīd, ir idejas. Un ja parādīsies kāds cilvēks politikā, kas spēs piedāvāt vismaz divas labas idejas, uz ko ir vērts koncentrēties nākamos 2, 3, 4 gadus. Tas būs ļoti veiksmīgs, manuprāt, politiķis. Nu, tādi populistiem bieži vien, tak ir, viņu lielākais spēks ir idejās un to vienkāršībā. Viņi dažkārt atkārto vienu to pašu frāzi, bet, ja cilvēks to saprot, par ko ir runa, dažkārt tā ir visnereālākā lieta pasaulē, ja tu nevar izdarīt, bet, ja tu to regulāri atkārto un cilvēks to dara pārliecinoši, cik arī notic. Pagaidām, gan atbildes, gan runas veids un saturiski viņi vairāk izklausās pēc ierēdnes. Viņi patiešām ir bijis ļoti labs palīgs, man šķiet, gan ministriem, ar kuriem viņi ir strādājusi, gan arī premjeram, bet tā ir vienmēr bijusi tāda otrā loma, izpildītāja loma. Tad, kad tu esi premjers, tad tev ir jābūt priekšplānā. Tev ir jābūt tam cilvēkam, kas piedāvā idejas, lai pārējie tev palīdz tās īstenot. Nevis jāgaida, kad kāds pateiks, nu, kas ir jāizdara, un tad tas jāmēģina to līdz galam novest. Rāda vien konkrēta problēma, ka Via Baltica ceļš ir sadragāts. Un tad es sagaidītu, ka viņi vienkārši skaidri pateikt, ka mēs to ceļu salabosim. Bet tā vietā atbildes ir, ka mēs jāskatās, varbūt kaut kāda stratēģija un plāns ir jāizstrādā, un iepirkums jāplāno, un vēl kaut kas, un tad gal galā rodas tā sajūta, ka līdzīgi ar austrumu robežu, visi saprot, ka robeža ir jāuzbūvē, bet 7 gadi ir pagājuši, un mēs joprojām skatāmies cits uz citu un nevaram saprast, kurš tad ir vainīgs pie tā, ka tā žoga joprojām nav. Kopumā es domāju, ka viņa ir pietiekami nosvērta, viņa ir racionāla, viņa ir arī diezgan pieredzējusi, nepaļausies tādām provokācijām, varbūt no partneru puses spēs, tā, lai saka, salāgot kolēģu intereses. Tiks galā, es domāju, būs laba premjera. Evika Siliņa nav nepieredzējusi politiķi, viņa politikā jau ir, nu, vairāk kā 10 gadu. Cik es sevi atceros, tik viņa vienmēr ir arī bijusi dažādās lomās, un pieredze ir, nu, visdažādākā. Bet viņa vienmēr ir bijusi otrā plānā. Tas ir tas, ko es saku, ka viņa nav pieredzes tādā patiešām pirmajā lomā, tādā stingrā vadībā. Lielā mērā, es domāju, viņas darbs būs atkarīgs no tā, vai viņai būs viņas politiskā spēka atbalsts, vai tur nebūs arī tāda iekšējā greizsirdība, ka labi, tu pastrādā, bet nu,
tādas patiesas veiksmes vēlēšanas nebūs. Tā dažkārt politikā ir, ka pēc spēcīgiem politiķiem nepārāk patīk, ja kāds jauns konkurents parādās, kurš var vēl labāk nekā tu. Es domāju, ka viegli nebūs, nevienam premjeram nav bijis viegli vadīt valdību.